Šodien taisīsim bezglutēnu un bezlaktozes pankūkas. Viss, kas vajadzīgs, ir uz galda. Tad ņemam divas olas. Tālāk mēs pievienojam klāt mandarīnu, pusi no mandarīna. Mums mazliet mazāk nekā pusi paņēma. Izspiežam visu ārā mandarīnu sulu. Viena karota cukura. Viena karota cukura. Un to visu samaisam kārtīgi. Sakuļot. Mazgājam karoti un liekam klāt miltus. Miltus šādi. Šādi gluten free mix. Tātad divas olas. Uz vienu olu trīs karotes miltu, bet nu ne tāds liels. Parasts vidējs vienkārši satvaini. Un šādas. Viena, divas, trīs, četras, piecas, sešas. Taisam, tad sešas karotes un to visu samaisam kopā ar olām un
mandarīnu sulu. Pievienojot mazliet ūdens, var vārīt ūdeni vai vienkārši ūdeni, kas pudelēs pārdodas. Mazliet, daudz nevajag. Un ar to sajaucam. Parasti ūdens vietā cilvēki izmanto pienu, bet nu mēs taisam. Esam bez laktozes pankūks, tāpēc es lieku parasti ūdeni klāt piemērētā. Kaut kāds viņi samaisa. Šīs maisījums. Tā, sildam pannu.